Labdien, dārgie! Pāvels māca kristiešus, un es zinu, ka pats, ko viņš mācīja, viņš arī centās darīt līdzīgi kā arī Jēzus. Viņš lūdza, un tālāk viņš arī mācīja lūgt. Un Pāvels zināja, ko nozīmē lūgšanas spēks, tāpēc viņš arī teica, lai cilvēki, kuri tic Dievam, nepārstāja lūgt. Tātad visu laiku, lai viņi ir pieslēgti, nevis ieslēgti, ieslēdzās, kad ir problēmas, kad ir grūtības. Tagad ir jālūdz, tagad ir jālūdz. Bet ļoti labi, kā Jēzus mācīja savus mācekļus Ģetsemanes dārzā, viņš saka, lūdziet, lai jūs nekrīstu kārdināšanai, jo gars gan ir labprātīgs, bet miesa ir vāja. Tāpēc arī Pāvils Efeziešiem runājot par šiem gara ieročiem un par to, kā var uzvarēt sātanu. Viņš teica, lai katrs paņem šo te individuālu tādu atbildību par to, ka man ir jābūt attiecībās ar Dievu. Jo daudz cilvēku saka, lūdz par mani, lūdz par mani. Bet parasti es arī saku, jūs lūdziet un mēs lūksim. Tātad pašam cilvēkam arī jālūdz, tad jābūt attiecībās ar Dievu. Tā arī apostols Pāvils teica šeit Efeziešiem 6. Nodaļā. Viņš saka, ar visām lūkšanām lūgumiem lūdziet Dievu garā ik brīdi, tai pašā nolūkā esiet nomodā un pastāviet savās aizlūkšanās par visiem svētajiem. Tātad Dievs aicina mūs, lai mēs varētu stāvēt par ticīgiem cilvēkiem. Tātad lūkšanas rada garīgu efektu. Tas nozīmē, ka mēs varam lūkt, lai Dievs dod aizsardzību. Tātad mēs lūdzam konkrēti varbūt par mūsu valsts, mēs lūdzam par mūsu valsts kristiešiem, mēs lūdzam, lai Dievs palīdz viņam stāvēt patiesībā. Un arī ir iespēja tāda, ka mēs lūdzam individuāli par kādu. Tātad, zinām, ir tīpaši tie, kas šodien nes vārdu, kalpo Dievs lietošos cilvēkus. Un uz viņiem ir arī garīgs spiediens, tātad ir uzbrukumi. Tāpēc Pāvils arī šeit tālāk saka 19. Pantā arī par mani, lai mana mute droši atvērtos runai un es bez bailēm varētu sludināt evaņģēlija noslēpumu. Tātad redzi, viņš saka, lūdziet par mani, kaut gan liekas, Pāvel, par tevi lūk, tu jau gara dāvanās, es Dievs tevi lieto. Redzam arī šīs te vēstules sarakstītas daudzās, tāpēc, ka Dievs viņam deva atklās. Viņš bija tuvās attiecībās ar Dievu, bet viņš saka, lūdziet par mani, man ir vajadzīgs jūsu lūkšanas. Tātad ļoti svarīgi, lai mēs novērtējam lūkšanas spēku. Starp citu attiecībā ar uz to, ka mūsu radnieki vēl nav ar kungu Jēzu. Arī tas ļoti svarīgs ir, lai tu teiktu draudzei, lūdzu, palūdziet par manu dēlu, par manu meitu. Viņa vēl nav ar kungu, tad viņa vēl nav. Tad tev ir ticība, ka viņa būs. Es lūdzu, un es lūdzu, lai tagad draudze lūdzu. Tad tam ir ļoti liels spēks, kas mums ir jānovērtē. Es ļoti lūdzu Dievs palīdz šim cilvēkam, lai viņam ir gara vadība, tīpaši tad, kad ir tādi pamudinājumi par kādu konkrētu lūku, ka tu pats ieliec sirdī kādu cilvēku, par kuru lūkt. Es ļoti lūdzu, Dievs, svētī šos cilvēkus. Paldies, ka daudz no viņiem lūdz arī par mani. Paldies Tev, Dievs, par to. Gribu pateikties Tev. Ļoti lūdzu, Dievs, svētī, lai mēs biežāk un biežāk atceramies mūsu tuvinieks, radinieks. Un arī ne tikai paši lūdzam, bet arī sakam citiem. Tā ir tāda pazemība, ka lūdzu, lūdziet. Lūdziet par mani, lūdziet par maniem radiniekiem. Es ļoti lūdzu, Dievs, jo mums ir viens mērķis, lai tas būtu efektīvs, lai mēs varētu būt efektīvi priekš Dieva valstības, lai pēc iespējas vairāk būtu glābti un lai mēs būtu pēc iespējas ietekmīgāk uz to, lai cilvēki glābjās. Es pateicos Tev par visu mans Dievs Jēzus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos.